Und wenn... Deine Mann ist nicht das... Das ist nicht gut. Arkārtas skolotāji, tik augsts spiediens. Mēs novadīsim stundu jūsu vietā. Jūs nedrīkstat to darīt. Neuztraucieties par neko, mēs to izdarīsim. Nu, lai jums vietās bērniņu paldies, es starp jums sanāks. Es redzēšu, mēs skolē. Pirmais uzdevums jums ir jāizlasa teksts. Kādā krāsā ir dzīvnes domas? Zeltons. Jūs varētu ar zeltons. Yeah. Un kāpēc tieši ir zeltons fons? Lai piesaistu. Pareiz, jo tā krāsa ir ļoti spilta. Un to ir vieglāk pamanīt. Tālāk izlasīsim to, kas ir rakstīts zem. To ir interesanti uzzināt. Klase iekonot ievada sārmainas vīles. Nu, un kā jūs to saprotat? Lai mēs atsauksam! Un kā jūs to saprotat? Nu, kā? Kā tu zini, kā? Tagad visi iekrāsoja tur, kur augšā ir tie četri lodiņi, tos lodiņi zeltnā krāsā. Un vai tad ir? Vienā papras ar klases pirmā. Kevin. Paldies par stundu, bērni! Nu, lūdzu, lūdzu! Lūdzu! Jums patika? Jā! Jā! Pat labāk, kā viņi pasauli! Uzredzēšanos!